digitālo sabiedrību veido cilvēks un valsts. Latvijai un katram no mums ir sava digitālā identitāte, savs digitālais es. Pateicoties mūsdienu tehnoloģijām, valsts šodien ir tuvāk nekā jebkad. Jau pašlaik portālā Latvija.lv ir pieejami vairāk nekā 500 valsts e-pakalpojumi. Tāpēc dzīves situācijas saziņā ar valsti risini elektroniski, bet ietaupīto laiku velti sev un mīļajiem. Mana Latvija.lv. Dari digitāli.